Un tad ar katru vajag draudzēties, un ar katru vajag draudzēties, jo viņi jau visu laiku korķē vaļā, un tad viņi atkorķē tev. Pēc būtības profesionāls atlētis ir mentāls un fizisks kroplis. Katru nedēļu man treniņos vajadzēja uzsādīt pasaules rekordu burtiskā nozīmē. Es burtiskā nozīmē pabeidzot karjeru, nu, tā atšķirība starp mani un kādu citu varbūt atlētu, ka es pats aizgāju no sporta un aizgāju nevis tāpēc, ka es sāku zaudēt, tāpēc, ka es noguru, vienkārši noguru. Un es aizgāju no sporta faktiski, kā es saku, tālbraucēju var gargabalnieku labākajos gados, 31. Gadā, ja nemaldos. Nu, vai vēl divas olimpiskās spēles Latvijai vēl varētu 8 gadus skaistus atnest. Bet man vienkārši viss sapnīk. Man bija gana visa. Vēl jau var vēl vienu kaut kādu medaļu, bet es sapratu, ka vēl mazliet un es vienkārši nobrukšu. Mentāli, fiziski un tā. Ja zinat, tad vienu gadu tomēr skrēju augstā, ļoti augstā līmenī, olimpiskā līmenī, un vienu soli gandrīz aizbraucu uz olimpiskajām spēlēm, bet neviens nezin, ka noskrienot šos trīs maratonus vienu pusotru mēnešu laikā olimpiskā normatīva līmenī, vienu solīti, mazu pāris sekundes, izskrienot šo normatīvu, es jau nebūtu braucis. Tas bija principi jautājums, jo es netaisījos braukt uz olimpiādu, lai paliktu es čempions, paliktu 25. Es nebūtu braucis, to neviens nezin. Es gribēju vienkārši uztaisīt nebijušu precedentu pasaules sporta vēsturē, ka izturībnieks momentāli pārfokusējas uz citu distanci, vispār citu distanci, un var aizbraukt uz olimpiādu. Es nebūtu braucis. Pēc būtības profesionāls atlētis ir mentāls un fizisks kroplis. Viņam ir grūti socializēties, jo vienu dienu, tad, kad viņš pabeidz karjeru, kā jau es minēju, konkrēti es, stāvu rindā ar Rimini, un rinda nevirzās, bet es stāvu rindā kādā sakarā, kāpēc man jāstāv rindā. Pēkšņi skatos apkārt, neviens neko nepienes, un tev nav menedžmenta, un tev jāstāv rindā. Un tad nāk tā realitāte, skaudrā realitāte, tad tu aizbrauc mājās, principā tu negribi braukt uz pilsētu, tu sēdi savā milzīgā mājā un tu atkorķē pudeli un tad jau forši mierīgi, tad jau viss tā mierīgāk, bet es turpināju skriet. Tad tu korķē to pudeli vaļā, lai ciet, bet interesantākais ir tas, ka tad parādās baigi daudz draugu, tev ir nauda un tev ir laiks beidzot, jo draudzība ir ļoti dārga, pēc būtības ļoti dārga, īpaši profesionālam atlētam, ja viņam ir prāts. Mums ir vajag daudz tādas kaudri, piemēri komandas sporta veidos, neminēšu, ja? Kuri beigušies ir ļoti bēdīgi gamblings un kokaīns un prostitūcija un alkohols. Un tad ar katru vajag draudzēties, un ar katru vajag draudzēties, jo viņi jau visu laiku korķē vaļā, un tad viņi atkorķē tev, vajag beigās tev tas pasākums liekas, ka viņš ir pieņemams. Un tad tu saproti, ka tu kaut kādā brīdī esi purvā pamatīgā. Tu sāc riepties pats sev, tas tavs stāvoklis, es jau minēju, ja, tas tavs stāvoklis, kuru ķermenis nav radis, viņš neatpazīst, viņš uzskata, un Dievs dod, ka tā, pie tāda viedokļa vai tāda secinājuma tu nonāc, tu sāc sev riepties, vienkārši riepties. Tā cīņa ir katru dienu, jo šis mehānisms ir ļoti sarežģīts gan ar padarīto dzīves gaitu, gan ar raksturu. Un tā ir ļoti, ļoti, ļoti jaudīga cīņa līdz mūža beigām. Bet tur ir savs skaistums. Šīs atkarības iet kopā ar iespējām sākumā, pēc tam vairs iespēja nav, jo nav jau naudas. Un tad tu esi uz ielas, tev nav izglītības, un tad ir baigās ziepes. Pretējā gadījumā, tad, kad ir šīs iespējas, un tad, kad gribas šikot, tad, kad gribas šņaut kokaīnu, lidot ar privātiem džetiem vai vienalga, un visas pārējās lietas sliktās darīt, tad vienā brīdī tev jau nav nemaz par ko degvielu ieliet. Un tad nav jau arī prāta vairs. Un tad nekā vairs nav. Tomēr viena tāda maza atkāpīte. Grāmatai ir spēks. Pārējais viss kaut kādā formā, viņš viss ir jāizdzīvo. Tāda ir dzīve. Kāda mācība no tā būs, tas ir katra ziņā. Bet formula, atturēt, dariet bērni, nedarīt tā, vai jaunieši, vai jaunie atlēti, un tagad jums ir nauda, nedarīt tā, tagad krājat, viss trakākais vispār krāt. Un tad
dariet tā un dariet tā. Lasiet grāmatas. Tas ir vienkārši, it kā, bet ļoti sarežģīti. Profesionāls atlētis vispār ir sarežģīts mehānisms.